Aizvadītā nedēļa Madonā pagājusi zem 49. Eiropas meža darbinieku ziemas sporta spēļu zīmes. Lai arī pirmais, kas pārsteidz uz sacensībām sabraukušos teju 600 dalībniekus, bija februārim neraksturīgais lietus un atkustnis, čempionāts adaptētajā biatlonā aizritēja veiksmīgi. Pirmdien pamatīgi lija un visa trasa sagatavošana, un tas bija diezgan apgrūtināts, bet uz trešdienu visas trases bija ļoti labi sagatavotas, un tādēļ noteikti paldies visai komandai, kas strādāja, lai šis pasākums būtu sagatavots un noritēta visaugstākajā līmenī. Spēļu organizēšanas tiesības valstīm jāizcīna sīvā konkurencē, tādēļ sportojošo meža darbinieku biedrībai Meža sports un Madonas puses organizatoriem nācās pielikt nemazums pūļu, lai šāda mēroga čempionāts pirmoreiz notiktu arī Latvijā. Faktiski šo pasākumu mēs gājām 4 gadus, kad braucām uz sanāksmēm, tikties ar šiem valstu vadītājiem un teikt, ka Madonā mēs to varam izdarīt. Es teiktu, ka varbūt tos gadus atpakaļ viņi nedaudz ar skepsi skatījās uz to visu, bet tas ir noticis un prieks, ka ir izdevies. Startotiska mēroga pasākuma organizēšana madoniešiem nav sveša. Te notikuši gan Skandināvijas kausa slēpošanā, gan Eiropas čempionāts ziemas orientēšanā sportā un pasaules kausa roller slēpošanā, taču apjoma ziņā šis čempionāts paliek nepārspēts. Iespējams, ka vispār lielākās biatlona sacensības Latvijā kādas vien ir bijušas, jo kad uz starta iziet gandrīz 500 dalībnieki biatlonā, Latvijā vai vispār kādreiz bijis. Lai arī čempionāta centrā bija sacensības un trasē ik viens centās uzvarēt, kā lielākais pasākuma iegūms tika akcentēta iespēja tikties klātienē un iepazīt valstīm raksturīgo nevien mežsaimniecības jomā, bet arī sadzīvē, noslēguma dienā katrai valstī prezentējot savas gastronomiskās vērtības neiztrūkstošajā aizbrieku pasākumā. Šī ir tā vieta, kur, kas ir apliecinājums, ka nedēļa skaistu tikšanos un sacensību un ekskursiju ir noslēgusies un noslēgusies veiksmīgi. Tagad katram ir iespēja palielīties ar savām dziesmām, ar saviem lauku labumiem, mežu labumiem un arī pareklamēt nākošo gadu sacensību. Tas ir šķiņķis no brieža gaļas, ko kā nacionālo ēdienu esam atveduši cienestam. Ik gadu piedalāmies šajos mačos, un tas ir neaprakstāms prieks, ka varam kopā svinēt un baudīt, kas katrai nācijai īpašs. Ļoti labi, viss ir tik interesanti. Cienājam ar desām nacionālo degvīnu un alu, bet pats labākais bija sacensība organizācija un trasa ar lielajiem kāpumiem un kritumiem. Viss ir lieliski. 5 dienās Madonā Eiropas meža darbinieki rada laiku arī radošām aktivitātēm, taču pietaupot spēkus arī cīņai par medaļām, ko pasniedza pasākuma noslēgumā Madonas sporta centrā. Mēs darījām visu to labāko, lai parādītu mūsu valsti, lai parādītu mūsu mežus, mūsu mežsaimniecību. Un es šajās dienās nedzirdēju nevienu sliktu vārdu no mūsu viesiem. Loži pretēji. Noslēguma parādē viņas cēlās kājās, lai sveiktu mūsu par lieliski izdevušos pasākumu. Pērn sacensības organizēja Norvēģi, bet nākamgad 50. Jubilējas čempionāts notiks Itālijā. Un kā vērtē paši sacensību dalībnieki, pēc Madonā piedzīvotā Itāļiem pacelta augsta latiņa sagatavošanās darbiem.